Novada kapu teritorijas tagad kļuvušas daudz sakoptākas. No aprīļa vidus 24 novada kapsētās uzstādīti jauni, koši zaļi atkritumu konteineri. Valdemārpils un Ārlavas pagasta kapsētās līdz šim atkritumi tika bērti kaudzēs, dažādās vietās kapu teritorijās. Tagad situācija mainījusies, jo uzstādīti jauni konteineri, kuri ļaus daudz ērtāk tos izmantot gan iedzīvotājiem, gan arī apsaimniekotājiem. Tad mums bija problēmas ar aizvešanu un tā tehnika vajadzēja. Tagad konteinerā mašīna dos pakaļ, aizved, viss. Un mēs Valdemārpils, pilsētu un Ārlavas pagasts esam ieguvuši 4 jaunas konteineris. 2 ir Valdemārpilī, 1 ir Nogales kapos un 1 ir Jaunciem kapos. Uzstādīti 26 konteineri, 24 kapsētās, respektīvi tas sanāk 12 administratīvās teritorijās. Tagadējo jauno konteineru iepirkuma kopējās izmaksas ir gandrīz 32,5 tūkstoši eiro, ieskaitot PVN likmi. Kā ir, vai pietiek ar tām divām tvertnēm? Jā, nu tur ir tā lieta, Valdemārpils kapi, diemžēl ir lieli kapi, jā, un divas tvertnes mums ir stipri pamaz. Man noteikti vajadzētu vēl divas, tad es būtu apmierināta. Turpmāk arī plānos ir iegādāties konteiners tāls novada kapsētām un arī dažām kapsētām, kuros ir par maz konteineru. Un arī šogad plānots ir par konteineru izvešanu iepirkums veikt. Valdemārpils kapu pārzina bija priecājis, ka viņas pāraudzītā teritorija kļūst sakoptāka. Taču vienlaicīgi arī šaubās, vai cilvēki spēs jauno sistēmu novērtēt un nepakļausies ieradumam atkritumus bērt vecajās vietās. Dotā momentā jau parādās kaudzītas ārpus konteinera un vietās, kur galīgi nevajadzētu būt atkritumiem. Jā, cilvēki domā, ka nu, tālu jānes tagad. Ka nedrīkst vairs mest tur, kur viņi kādreiz domāja, ka tālu jānes, bet nu, pie kārtības ir jāpierod. Un tomēr tie kapu atkritumi nav tik daudz, lai viņas 10 sojas nepanest un neiemest konteinerā. Jābūt ir pašiem apziņai un jāsaprot, ka kapi ir tā vieta, kur atdusās mūsu piederīgie. Un kā arī aiz kapa žoga vajadzētu būt kārtībai. Nu, protams, es daru zināmu visiem jāķersim. Pa piegružāto kaupu apkārtni, protams, sodīsim. Otra problēma, ar kuru nāks cīnīties, ir nelikumīgi atkrituma izgāzēji. Diemžēl, joprojām daudzi uzskata, ka sev nevajadzīgo var atvest un izmest tvertnēs kapu teritorijā. Diezgan daudz nāk no pilsētas atkrituma. Es jau vienu ziņojumu, diemžēl, uzrakstīju policijai, bet tur bija stikla vesti no pilsētas, nu, policija patreiz strādā, vai atradīs vainīgo, vai ne. Nu, tik tiešām tad arī, kā ir likumā paredzēts, tā arī sodīsim. Satraukumam nav pamata. Tie konteineri, kuri līdz šim atradās novada kapu teritorijās un kurus apsaimniekojas ietals un amsaimnieks, tur arī paliks. Dats Mīriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.